Lielākoties, tad, kad cilvēkiem jautā, ko tu dari, viņi atbild diezgan ātri. Es adu zeķes, es roku grāvjus, es veidoju video, es vadu mācības, es strādāju pašvaldībā. Problēma sākas ar otrā līmeņa jautājumu, kā tu to dari. Cilvēki mēdz samulst. Labi daru, slikti daru? Nē, tas nav par to. Jautājums ir, kā tu to dari, ar kādu attieksmi tu to dari, ar kādu motivāciju, kāda ir tava iesaiste, kas ir tas, kāpēc tu to dari. Un tas jau ir trešais jautājums, kurš ir viss sarežģītākais. Ja tev nav atbildes uz jautājumu, kāpēc tu to dari, es teiktu, nedari vispār, jo tas ir misijas jautājums. Es to daru tāpēc, ka es patiesi vēlos, lai pasaule būtu labāka. Es to daru tāpēc, ka es vēlos, lai aiz manis kaut kas paliktu. Es to daru tāpēc, lai tev būtu labi.